Nu jā, tā noteikti tikai Latvijā. Visu, ko varēja, jau nopizdīja un aizdedzināja. Nu jā. Galvenais, ka nedēļas sākumā jau informēja par šo gadījumu, ka te mētājas mašīnu uz jumta policija. Un redz, ka visiem ir pilnīgi viena alga. Līdz brīdim, kamēr nepaņem un kāds brutāli nenodedzina un nosper to, ko grib. Žēl.